Jānis ir autobuša šoferis Ogres nodā jau te 30 gadus. Viņš atzīst, situācija pilsētās ir drošāka, jo ielas ir apgaismotas. Taču iebraucot pagastos jābūt īpaši uzmanīgam, sevišķi dienas otrajā pusē, kad skolēniem beigušās mācības. Vakarā pēc skolas laikam aizmirst, vai kā mājās viņus, nu, un tad viņi skraida pa ceļu malām. Un tad nu, nav ļoti bieži atstarotāji, un redzamība ir ļoti grūta. Policijas stāstīja, nu, kas notika ar diviem brāļiem, kad viņi nebija uzlūkuši vēstu, ka viņi gāja pa ceļu. Un kas notika? Un tad viņiem tā kā viena nobrauca, viens palika dzīves. Viņus nepamanīja un nepaspēja nobraucēt un nobrauca. Kur tas bija? Lielvārdē. Lēdmanis pamatskolas skolotāji atzīst, ka atstarojošās vestes īpaši pagastos ir pirmās nepieciešamības prece, bet iespējas tās iegādāties vietējos veikalos ir ierobežotas, arī Rīgā izvēle neesot. Man izdevās veikalā Rīmī nopirkt tikai vestīti bērniem no 6 līdz 12 gadu vecumam. Es tiešām tādu arī iegādājos. Savukārt lielajā veikalā depo bija vestes no ļoti lieliem augumiem. Jā, un citas izvēles nebija nekādas. Lai sekmētu bērnu drošību pagastos, šonedēļ Lielvārds nodas skolās vietējā pašvaldība 5. līdz 9. klašu skolēniem izdalījusi 100 atstarojošās vestes. Kampaņa organizēta sadarbībā ar Ceļu satiksmes drošības direkciju. Kā atzīst gan skola, gan pašvaldības pārstāvi, pirmie pozitīvie rezultāti jau redzami. Tikko pats no Jumpravas braucu un skatos, ka tur jau cilvēki pulksteņu 4 jau staigā ar vestēm un ir apziņa ir radīta un saprot, ka tas tomēr ir nopietni. Tomēr likums paredz, ka atstarojošās vestes dienas tumšajā laikā ārpus apdzīvotām vietām jāvalkā ir nevien bērniem, bet ik vienam gājējiem vai riteņbraucējiem. Lai ir pirmkārt jādomā par savu drošību, lieku reizi jāatceras. Ja veste netiek lietota, policija var piemērot arī naudas sodu no 7 līdz 30 eiro. Dats Tribocka, Sintī Lukša, Artis Supe, Ogres televīzija.